Re! Viss ēters ir te! Sākta ziedojuma kampaņa Latvijas Bairaktars. Tās mērķis savākt 5 miljonus eiro, lai Ukrainai uzdāvinātu Turcijā ražotu attālinātu vadāmu kaujas dronu, tādējādi stiprinot Ukraiņu armijas spējas stāties pretī Krievijas okupācijas spēkiem. Viens no akcijas iniciatoriem ir dziedātājs Ralfs Eilands kopā ar Ukraiņu žurnālistu Voldumiru Birjukovu. Akcija atbalsta Latvijas aizsardzības ministrija, kas apņēmusies šo dronu no Turcijas iegādāties un tālāk nogādāt Ukraiņiem. Līdzekļu vākšana notiek portālā Ziedot.lv un pa ziedojumu tālruni 900-06561. Ziedot.lv vadītāja Rūta Dimanta intervijā Rīta Panorāmai atzīmēja šāda atbalsta nozīmību. Mēs kā labdarības organizācija nevaram nopirkt kaujas nevienu ieroci, diemžēl, vai ne? Un tas notiek sadarbībā ar Latvijas aizsardzības ministriju un, protams, ar Ukrainas armiju. Tātad mēs esam tikai tie, pie kuriem ir tā vāclīte, kur sabiedrība saziedo. Un skaidrs, ka tāds viens drons droši vien kara rezultāti neizšķirs, bet kas ir ļoti svarīgi Ukrainas pusē, ka viņi jūt un redz, ka šīs te atbalsts joprojām ir, un varbūt arī daži mums saka, kāpēc tikai tagad, bet mēs saku, bet tas ir ilgtermiņa process, un sākumā bija Lietuva, Kanāda, Polija arī, nu tagad ir mūsu kārt, un Ukraiņi paši to ir ļoti teikuši, viņiem ļoti svarīgi, ka viņi atver no rītā citu valstu internetu portālus vai avīzes skatās, un viņi redz, ka sabiedrība palīdz, tas viņiem dod arī tādu spēku. Kopš šā rīta pulksten 7:00, kad ziedojuma akcija sākās, ziedot jau vairāk nekā 173 000 eiro. Kā veicis ar ziedojumiem, ikdienu informēsim arī mūsu ziņu raidījumos. Un iespējams, ka jau nākamnedēļ, kad Ukraina svinēs savu neatkarības dienu, Latvijas iedzīvotāji varētu sarūpēt šo dāvanu.